Kamēr valsts policijā turpinās krimināla procesa pirmstiesas izmeklēšana par nelikumīgām medībām, par ko daraut brīvības atņemšanu līdz 4 gadiem, tikmēr valsts meža dienestam viss jau skaidrs. Dienests savā kompetencē piespriedz maksimālos administratīvos sodus atbilstoši medību likumam visiem, kurus uzskat par iesaistītiem šajā situācijā. Dzīvnieku šāvējam sots ir 250 eiro un medību tiesību izmantošanas aizliegums uz 1 gadu. Meža dienestā atklāja, ka pārkāpuma brīdī mašīnā bija vēl 3 cilvēki, kuri bija reģistrēti kā medību dalībnieki – dzinēji. 3 personas bija dzinēji, tātad personām nebija rīcībā, ieroču viņam nav, mednieka apliecības un viņu šīs darbības taisnī tiek klasificētas tādā veidā, ka viņas nav ievērojuši šī te medību vadītāja norādības, viņas patvaļīgi ir rīkojušās. Viņiem sots par medību drošības pārkāpumu – 150 eiro katram. Sodīts arī medību vadītājs. Meža dienestā skaidro, ka viņu vērtējumā medību vadītājs nebija organizējis šaušanu no mašīnas, bet viņš zinājis par notikumu. Viņa rīcībā bija informācija, kad ir notikuši pārkāpumi taisni tajā medību dalībnieku. Viņa vadītajās medībās medību dalībnieki ir izdarījuši pārkāpumu, par ko viņam bija jāziņo valsts meža dienestam, ko viņš neizdarīja. Medību vadītājam sots 250 eiro un aizliegums 2 gadus vadīt medības. Dienestā norāda, ka šis lēmums paredz tiesību anulēšanu, un ja persona gribēs vadīt medības, no jauna būs jākārto eksāmeni. Jautājām, vai šie sodi nav par vāju? Meža dienas ieskatā – nē. Šis ir atsevišķs gadījums. Soda primārais mērķis ir atturēt personu no kādas pārkāpuma. Nevienmēr tas darbojās, personas ir dažādas, un, lai, protams, mēs varam diskutēt. Šajā gadījumā neviens meža dienesta sodītais nav pārsūdzējis administratīvos sods un tie ir stājušies spēkā. Policijā norāda, ka viņu izmeklēšana virzās uz priekšu un pašlaik krimināla procesā vairāk iesaistītie jau nopratināti. Dāvids Frenenfelds, Latvijas televīzija.